kristiešiem ir tāds simbols kā deviņas saules. Deviņas saules ir tāds kā pašrealizācijas ceļš. Jo Dievs mums stāsta, ka tad, ja uzliks visu šīs deviņas saules, nu tad tu dabūs saules meitu vai kā, nu tad kaut kāds galvenais rezultāts tiek iegūts. Ieraudzīju kā austras koku, kur sasienas kopā saknes un zari un vienojas tagadnē centrālajās saulē, kas ir pati cilvēka būtība, nezūdoša un pilnīga, jau sākotnēji. Tā ir vienlaikus arī vertikāla, kas ļauj tam ciklam neiestrēgt, bet turpināt evolūciju. Caur to tautas dziesmu simbolika, veids, kā viņi strādā caur mūsu apziņu, parādās kompleksi. Tie ir vairāk cikli paralēli, kurus mēs sajūtam, izdziedam, apskatam gan gada cikls, dabas cikls, pārējās dzīves cikls, gan arī cilvēka personiskās dzīves cikls, gan arī dvēseles attīstības cikls. Un viņi visi iet paralēli un viens otru paskaidro. Nometnes viens no redzējumiem ir tas, kad pieeja jābūt kompleksai, lai cilvēks iegūtu risinājumu. Nepietiek ar kaut ko vienu, lai mēs varētu visā kontekstā saprast, apzināties un dziedināt savu dzīvi. Tāpēc jau no pirmās nometnes bija skaidrs, ka viņa ir ļoti daudzpusīga, ka tajā ir viss, sākot no netveramām lietām, beidzot ar ļoti praktiskām, kur tu savu sajutumu dvēselisko ieliec ļoti praktiskās lietās dažādās darbnīcās. Nometnes viens no pamatu uzstādījumiem ir apzināties, kā tautas dziesmas strādā tieši tagad, tieši priekš tevis, atbrīvojot tavas jūtas, tieši ļaujot tev ieraudzīt dzīvi mūsu latviskās mentalitātes uztvērumā, krāsās, sajutumā, kurš jau dzīvo mūsu sirdī, lai viņu tikai atbrīvot. Mūsu nometne, tas ir tāds kā dvēseļu dārs, kurā katra dvēsele uzplaukstot ienes jaunu aromātu, jebkurš cilvēks ar savu klātbūtni. Atveroties šeit, izmaina visu. Tas pienesums ir tik reāls, ka viņš izmaina to, kāda ir nākošā nometne. Pats galvenais ir kopsajutums. Šī savstarpējā atvērtība un saskaņa, kas rodas nometnes gaitā un pati atbrīvo no spriedzēm, ar kurām cilvēks šeit ir atnācis. Cilvēks vienkārši jūt, ka ir iespējams dzīvot visam savādāk citu cilvēku vidū. Laimīgāk, brīvāk, patiesāk, dabiskāk tāds, kāds tu esi. Tas sniedz pilnīgi citu gandarījumu no dzīves un no satiksmes ar cilvēkiem un satiksmes ar sevi. Kas ir tas galvenais sajūtums, kas uzauž šo ceturto nometni? Tā ir atkal jau zināšana, kas mums ir bijusi visu laiku, taču mēs to gribam šoreiz vairāk akcentēt. Jebkura izmaiņa mūsu dzīvē, kas mūs iznes ārā no kaut kāda šī ieciklēšanās horizonta, jaunā augstumā, no kur mēs varam ieraudzīt lietas plašāk, jebkura šāda izmaiņa, viņa notiek tikai caur mūsu sirdi, mūsu iekšējo sauli, caur mūsu to centrālo. Mēs to akcentēsim katru dienu, saprotot, kā atbilstošajā aspektā, kur mēs konkrētā dienu apskatam, darbojas šis mūsu iekšējais pārradošais spēks, kurš pārrada mūsu ierasto rutīnas realitāti, kura mums uzliek jau pārāk stingrus nosacījumus, kas mums kļūst nospiedoši. Kā šis mūsos esošais gaismas spēks, mūsu mīlestības spēks, spēj to pārradīt, jaunā pasaules redzējumā, jaunā pašizpausmes spējā. Kā mēs varam iegūt svaigumu, enerģiju, radošumu tajā, kur likās, ka viss jau ir zināms, mēs ļaujam savai šajai gaismai plūst, un mēs pieredzam, kā
šāda atvērtība un dabiskums uzauž mūsu dzīvi vislabākajā veidā. Tajā ir vieglums un skaistums. Latviešu tautas dziesmā šo redzējumu, sajutumu, personisko, tiešo, nepastarpināto, to nosauc tā – saule pauda audekliņu.